Чурил, Сетин Див. Короче, Face IT tagad atkal pamanīju reklāmu. Nu, vienkārši manā timelinā, nu, viņi tur uzbāžās reklāmām. Un es padomāju, blin, kā lai tā pareizi pasaka, ot, ja tu esi naglīs, bezkaunīgs, un tomēr māki cilvēkus čakarēt kaut kā ar glanci, ja, tad tev par to nekas nav. Ot, skaties. Šitien karoči ir ievietota bilde no eļiņu pūtējiem un kaut kāds tur mehānisms, kāds štrops savilcējs vai kas. Un vienā pusē ir nofotografēts pilnīgi jauns tas savilcējs, tikko cinkots, redzēt pa taisno no veikala. Un otrā pusē ir pilnīgi vecs, nu es teiktu, ņemot vērā to, ka tie štrops savilcē ir cinkoti, nu viņi tā aprūsē varbūt pa kādiem, nezinu, 10-20 gadiem. Protams, ne jau gada laikā. Nu, un tur aprakstīts un tā. Un tas jaunais, ja, jaunais spīdīgais, ir uzdots, it kā tas būtu apstrādāts reļiņu, un viņi abi divi pirms tam ķipa bijuši jauni, lietot līdzīgos apstākļos, un lūk mūsu eļiņas pretkorozijas īpašību paraugs. Paskatieties, šis ir, un galvenais, nu tā ir 100% tīrākā diršana, saprot. Paskaties komentārus, jā, cilvēki it kā saprot, visi tur raksta, ha, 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 mēs taču saprotam, ka tas viens ir jauns un otrs no kaut kādas pakaļas izvilkts un tā tālāk. Nevis abi divi pirms gada bijuši jauni, apstrādāta rēļiņu un, nu, viens pilnībā sarūsējis un otrs, kurš, nu, tad apstrādātais, tad nav vispār sarūsējis. Redzi, bet kur ir prikols visā šinī stāstā? Kad šitē firmiņa, kas ir rēļiņu pūtēja, viņa darbojas reāli ļoti sen. Un par šādām te, nu, diršanām skaits, kad viņi čakarē, nu, ja viņi šādā veidā čakarē cilvēkus, nu, melo, klāja melo, tad es domāju, viņi arī tenīs citās savās lietās, nu, skaitas, kad melo. Bet viņiem par to nekas nav. Bet tur jābūt ir tenī eļiņu pūšanas vai cilvēku čakarēšanas tehnoloģijā, tur ir jābūt kaut kam tādam, ka tev jāparedz tas katrs solis. Jo, nu šeit kā tu vari pierādīt, ka tas nav, ka tāds eksperiments nenotika un tā tālāk. Jā, it kā visiem skaidrs, kad lūk šī fotogrāfija un šī reklāma ir fake, naja balavka, nu tīrākā. Bet arī pašā laikā ir droši vien arī kaut kāda daļa, kas tam notic. Jo tagad viņiem ir jauns produkts. Jauns produkts, viņi tagad ne tikai pūš eļiņas, viņi tur kaut ko vēl ar mašīnām apstrādā kaut kādas citādas lietas, ja? Un kas atkal ir visticamākais kaut kāda parasta figņa, ko tu pieņemsim vari nopirkt pa 12 eiro. Bet tā figņa reāli kā pakalpojums tiek, teiksim, tirgots pa 400. Jā, tas efekts ir, bet viņš tiek pasniegts kā kaut kas, kas nekur pasaulē citiem nav sasniedzams. Tas ir kosmosa nanotehnoloģijas no Marsa, zin, putekļiem, un vod, mēs uztaisam to autiņu, tāpēc tā baigi, baigi. Skaidrs, kad tieši tikpat iespējams baigi, tu var uztaisīt autiņu savām rociņām stundas laikā ar līdzekli pa 12 eiro. Piemēram, saprot. Un lūk šādi, un es skatos, un tas cilvēks, viņš televizorā vienkārši smaidīgi runā, stāsta tur par to savu ķipa produktu, kas ir baigi ekskluzīvais, un viss viņš ir smaidīgs, priecīgs, un kaut kā, ja cilvēki visi saprast, ka tā ir čakarēšana, nu, kaut kādā mērā čakarēšana, tas viens vai otrs vai trešais produkts ir tīrākā čakarēšana, tad tā cilvēki to, nu, tā kā nepirktu un viņam biznes izbeigtos. Bet viņi dzīvo ļoti bagāti, varētu teikt, zaļi dzīvo. Un līdz ar to, tu saproti, ka daļa cilvēka saproti, ha-ha, es tas gudrais, es zinu, ka tā ir naja balavka. Bet kaut kāda daļa cilvēka, nu, vai notic tam, vai es nezinu, vai vienkārši nezinu, ka tā ir naja balavka, un paļaujas tam. Un cilvēki tur kaut kādu naudu sakrāšu, viņi domā, bāc, man vajag izdarīt to, ko tur, jo, ja jau tā reklamē televizorā, tas nevar būt sūds. Bet reāli sūdu reklamē televizorā kā kaut kādu ahujeno konfekti, kā kaut ko baigi efektīvo, kā kaut ko, neviens neko tādu nevar, un lūk, un cilvēki pērk. Un tad es domāju par šo, kur ir tā robeža, kā tie cilvēki, nu, tā kā, es nezinu, es nekad neesmu varējis saņemties, nu, tā čakarēt cilvēkus. Bet, ja tu paskaties, cik viņiem labi iet,
Nu, visa tā lieta, jo tev pašizmaksa tai visai huiņai salīdzinoši ir nekāda. Līdz ar to tu principā viss, ko tu paņem naudu, tas var teikt ir kaut kāds naudu par kaut kādu pakalpojumu, marketingu, vēl kaut ko. Jo, even tu pat reāli vari to, nezinu, kaut kādiem apakšniekiem iedot, lai tev uztais pa simtiņu un tālāk pārdot to produktu par 400. Bet tas nu tā. Tad, vat, kur ir tā robeža, kad no vienas puses tu it kā čakarē cilvēkus, a no otras puses tu uzstājies televīzijā, esi smaidīgs, no trešās puses zem taviem reklāmu postiem Facebookā cilvēki raksta komentāru fake, mēs saprotam, ka tā ir Naija Balava, ka tas ir sūds un tā tālāk. Bet tajā pašā laikā tavs uzņēmums tikai zeļ un plaukst. Ot interesanti, jo pasties arī bija ar to ūdens virpuļotāju, kurš pilnīgi pārliecinoši visiem lečīja in tos gadus, kad ūdenim piemīt atmiņas, saprot, un ka viņu var sastruktūrēt. Un beigās kaut kā tur patērātāja tiesība aizsardzības birojas no aizliedz viņam tādu huiņu, bet aizliedz tikai pēc tam, kad viņš tur sāka uz kaut kādu valdību uz Saeimu tur kandidēt. Līdz tam viņš varēja tur 10 gadus močīt savu šo huiņu, bļet pilnīgāko brīvi, viņam pa to nekas nebija. Un tāpatās šeit redzīja, kamēr, teiksim, Eļiņu pūtējs nekandidē uz Saeimu, tikmēr viņš var reklamēt, ko viņš vien vēlās, viņš var... Nu, reāli fake, nu, melus viņš par nofačētos divus izstrādājumus un pasaka, šis ir bijis apstrādāts ar Eļiņu mūsējo, tāpēc viņš vispār izstās kā jauns. Nu, tas ir pilnīgs, totāls fake. Viņam pa to nav. Ja viņš izdomās iet Saeimā, jā, tad varbūt viņš paņems priekšā kaut kāds patērētāja tiesība aizsardzības birojas un neļaus vairs tādas reklāmas taisīt vai kaut ko tādu, lai viņam apsīktos naudu, ar ko viņš var sevi sponsorēt Saeimai. Bet jā, cilvēku čakarēšanai nav robeža un... Jā, un, protams, cilvēki nevar būt visi tik gudri vai izglītot vai zinoši un saprast, kur ir čakarēšana un kur ir nu, real deal un tā tālāk. Tā kā, jā, baigi, ar cilvēku čakarēšanu, vat kā redzi, cilvēki kļūst bagāti, bet kā viņiem tas viss tā kā pīlēja ūdenis notek, to grūti saprast. Davai, pišķeli juhu!